Šī epizode šodien ir kopā ar Sijai ieroču. Sijai ieročā. Viena forša lieta, ko es lietoju pati no Sijai ieročiem, ir viņu smaržīgās sāls pastas. Maniem lopiņiem mežā šausmīgi patīk, bet viena lieta, kas ir ritīgi forša, kas man ir uzrunājusi, un es nezinu, vai Sijai ieročiem tagad tas ir uz vietas, bet par ko mēs arī aprakstījām jaunākajā žurnāla medības numurā, tas ir... Drīz būs. Aizraujošais CZS 600 ergo. Es īvā to ieroci ieraudzīju. Paņēmu rokās pat. Paturēju, bet tas, ka tu ieraugi, un tu saproti, kaut ko šitādu varbūt varētu. Nopiet. Reāli, jā. Vienīgais modelis no CZ, kas man ir personīgi uzrunājis. Tiešā. Tā kā tev ir pret beretu tāds. Jā. Tad pret man beretu. Ir... Tā... Jā. Man pret beretu. Pret beretu. Beriks, nu, tas ir atsevišķa tēma. Nu, es pa glūdekļiem nerunāju. Jā. Nu, es tev pilnīgi piekrītu. Man patīk tas CZS 600 ergo, tas dizains, tas izskats, tas dinamiskums. Tā, es neesmu to šāvus, bet es pačamdīju izstādē man ļoti patika. Kāpēc viņam ir normāli aptver beidzot? Nu, jā, laika. Tu zini, ka klasiski čezačam ir nāk, tas, metamais ārā, jā. To es nekad mūžā neesmu sapratus, piedodiet. Vienīgais bija 308. Kalibram un 223. Izņemam aptveri, bet pārējiem visiem ir... Nu, to man liekas, ka kaut kad es esmu šāvusi to, ka viņš tas izgāžās ārā, pēc tam tu nezini, kā to visu sastūķēt. Nē, nu labi, nav slikts variants. Tu zini, man, man personīgi nav uzrunājis. Bet es neesmu arī baigi mēģinājis. Nu, man arī neuzrunā tie ieroči, kur to no pa augšu jāliek iekšā, mēs tam apirkstu jābakst ārā, nesauksim to zīmolu skaļu vārdā. Jā, bet ne jau visiem modeļiem tur tā ir. Nu, tam vienam ļoti tam populārajam. Ir, jā. Tas ir sviests. Jā, bet nu... Bet tam ergo ir regulējums laides garums, kas ir fantastiski runājot tieši par sintētiskajām. Tur var likt starpliks, kā es sapratu. Starpliks var likt. Nav automātika, ja, bet var salikt. Nu, bet jebkurā gadījumā ir forši. Aptverē ir 5 patronus. Labi. Pieejamie kalibri. Es nezinu, tas, ka ražotājs piedāvā. Es nezinu, kas būs Sijai ieročos, bet ir 223, 308, 306, 300 Winmax, 6,5 Creedmoors un 8,57. Protams, mana mīļotā kalibra nav, bet nu labi. Nu, bet tad tur izvēlētā droši. Creedmoors, patiesībā Creedmoors ir kaut kas tāds, par ko kalibrs, par ko runājot, ir vai nu baigi patīk, vai nu baigi nepatīk. Ir Amerikā pa viņu tur lauž zobenus un forumos diskutē un... Nepatīk, patīk. Vienam patīk, vienam nepatīk. Nu, te kur astoņnieks, jā, Mausers. No 8,57, jēs. Klasika. Tas man liekas tā, tu vari redzēt, kā tā loda lido. Lēdā. Tā kā tāds akmeni tāds. Nu labi, tas tā jokam, bet ļoti labs zinējumedību kalibrs, man liekas, tāds spēcīgs, jaudīgs. Jā, es pat nezinu, es sev pirktu, Klank. Es visticamāk no šiem izvēlētos to Creedmoor, jo Magnums man ir personīgi. Nu jā. Un ar Creedmoor, tas ir tāds, kas ir, ar to var piemeklējot munīciju, var šaut kā bebru, tā arī gaidē kaut kādu pat alni. Es droši vien tagad paņēmu 223. Cik man tagad 223. nav? Nu, man ir mazais kalibrs, man 243. ir. Es labprāt šito izvēlētos, tas būtu izcili, man liekas, tieši arī uz stierniņu un tā. Jā, tas, bet skaists tas ierocis. Man patīk modernī, man klasiskie tā... Es gribu viņu rokās paturēt, pagaidīšu, ka būs Rīgā un aizskriešu noteikti. Jā, ar klasisko aizslēgu, ar vīvers liedī un... Tas viss bija komplektā, jā? Jā. Vīverīts jau, jā? Jā, nāk virsū. Izcili. Ā, jā, viņš jau pat ir nevis uzkrūvēts, bet iestrādāts. Izcili. Tā kā tā. Gaidīsim, kad šitais būs, jā, ieročos, tur vēl bija dažādi šitie te... CZS 600 modeļi kaut kādi arī ar linolei, bet nu, kā sauc? Laminātu. Laminātu, jā. Laminātu. Ar laminātu laidi. Jā. Linolei. Bet jaunais žurnāla medības numurs ir iznācis. Meklējiet prestižniecības vietās. Tie, kas ir abonējuši, saņems pastkastītē.